Labs rīts Latvijai, labs vakars, te, kur es atrodos. Jā, turpinu braucienu kaut kādas jau 48 stundas, ceļoju mainot lidmašīnas un vēl diezgan vēl priekšā, un tad beidzot būšu galamērķī. Tad jā, man te sategoja tagad, zin, ka lidos tā daudz laika gaidīt lākuma lidmašīnu, skatos sategots, atver vienu, otru, trešo, visu izvedi, jā, pie šitā te pamuļķa video. Respektīvi, jā, Aldis tagad Spānijā, jā, 30 grādu karstumā nobrauc riteni, jā, savā sportiskā augumā, zin, kā vīrieši cienīgi stāja un tā, un tagad, nu, viņam cēme, ka viņš netika, nu, un tagad viņš lej man virsu, jā, nu, un viss gaida, ka tagad būs baigais batuls, tagad žigs nodirsīs alta, daudz žigi, jā, nu, kurš tur lielāk, zin, kā ar muti braucais. Es pateikšu godīgi, šis ir pirmais un pēdējais video, ar ko es tur atbildu, jo varbūt esat pamanījuši, ka es uz viņu video neatbildu, jā. Tāpēc, ka, nu, labi, kāda jēga, nu, tiešām man muļķi runāt un tā. Bet tā īsumā var pateikt, tu var liet aldu virsū, jā, var liet, ka man tur ir, nezinu, ka es tāds un šitāds, ka es idiots, mati netīri, jā, šobrīd tiešām mati netīri, drēbes netīrs, jā, pēc bomža izskatos rupeklis, ko es tāds bērniem vispār var iemācīt, to dzīvē bērnu pie manīm nelaistu, jā, bet ja to arī laist, es viņu dzīvē neņemtu, es viņu dzīvē neņemtu, bļai, tu varētu nemaz lūgdamies man raudāt ar asarām acīs tādām pašām, kā tur bimbai, ka, bļai, tev neievēlē. Tā kā es viņu nemaz neņemtu. Nu jā, nu ko es varu pateikt, bet nu tu vari dot sūdu, jā, un ja cilvēks ņem pretī sūdu, protams, nu tas sūds aiziet pie tā, kam tu viņu dod, es viņu neņem pretīm, jā, tā kā tu to sūdu, ko tu sniedz, var droši paturēt pie sevīm, un samiernies ar to, ka Latvijā, nu nemīl debloīdus, jā, nu nemīl, nu un tu esi viens no tiem, nu tas bija skaidrs, ka tev neievēlēs, tāpēc es pieļauju domu, ka tev ir, nu, divkārt liela cēme uz mani, ka tev neievēlēs, jo tu arī zini, ka tev neievēlēs, jā, un žigim bija taisnība, tu tur varēji taisīt visādas kreisos, jā, visādas kreisos gājienas, tur taisīt kaut kādā TV, ne tās pa sev balsot un tā tālāk, tas bija skaidrs, ka neievēlēs, nu nav Latvijas sabiedrība tik debila, ar visu to jāatzīst, ka tu, tev ir kaut kāda spēja ap sevīm pulcēt kaut kādu, nu, mazu daļu idiotu, jā, nu tādā ziņā, nu, piemēram, būtu kaut kāds 17. Gads, jā, tā kā kaut kādā Krievijā bija revolūcija, vai kur sapulcē tāds neizglītots idiots, nu, un pēc tam, zin, kā karogs zobā, un jā, par brīvu Krieviju, vai vēl kaut ko, jā, es pieļauju domu, ka naudiņa tev arī kaut kur no turienes arī nāk apmēram. Nu, nekas, nu, neievēlē, tagad labāk nevis, zin, kā braukā riteni, sāc domāt, kur tu to naudiņu dabūs sadot sponsoriem, jā, kas tev dod naudiņu, tu pats labi zini, tagad, bļaļ, bišķi jāpakas deguns, bišķi jāpakas skula, un jāsāk domāt, kur tu to naudiņu dabūs, lai jādod, bet tas kaut kā mani nepis. Samierinies, dārgais draugs, jā, ka Latvijā tev nemīl, jo Latvijā nemīl idiots, tas nav tikai pa tevi, jā, jo nemīl idiots, tu redzi, bļaļ, sataisīs sūds, jā, tā tu būtu, ko tur ticis iekšā, ko tu būtu darījis, nihuja tu, dārgais, nebūtu darījis, un cilvēki to saprot, bļaļ, 4 gadus atkal būtu nobļausties, ka tev tur nihuja nemīl, neviens, viss ir idiots, pilnīgi neko nebūtu labojis, jā, pazīmējies, atkal devies saimā, bļaļ, tā atliekēši mums nahuja nav vajadzīgi, un tā to saprot. Piedod, atvaino, jā, patiesība var ko stacīs, var neko stacīs, bet var teikt, ka viss tauta ir idiotā tālāk. Nē, tauta nemaz nav idiota, nav nemaz tik daudz stulbeņu, kā tev liekas. Nu, tīri varēja redzēt pēc balsošanas rezultātiem, jā, kaut kādi 3 vai cik tev tur procenti. Tai pašā laikā tu esi pilnīgākais debloīts, var pateikt godīgi, tāpēc, ka tavu partiju pārvarēja vismaz to minimumu, lai pēc tam saņemt no valsts finansēm, tā kā tu, ja būtu īs vecs, tu būtu palicis un cīnies pa saviem ideāliem, jā, mēģinājis pierādīt, ka nav tukša diršana vai vēl kaut ko, bet tas bija skaidrāks pa skaidres, varēja likt māju, mašīnu, pilnīgi visu ķīlā, ka tieši tā arī būs, ja tev neievēlēs, tu vienkārši aizpisīs prom no tās partijas, jo tā partija tev bija pie tīrsas. Es tādā ziņā nesaprotu cilvēks, kas bija tavā partijā, vai tiešām viņi neredzēja, ka, nu, bļaļ, pilnīgākais dalbajops raujās pie varas un pilnīgi pie tīrsas, kas tur notiks pēc tamā partija. Tu pat neesi vecs, tu esi lupata, ja, un zika, nu, kā tur jēga ar kaut kādu lupat, kaut ko skaidroties vai vēl kaut ko. Un tajā pašā laikā, jā, nu, vissāpīgāk tev noteikti tas, ka tev te vispār neviens īpaši negrib redzēt, nu, izņemot kaut kāds pāris nokostos alkašus un kaut kāds, nu, tāds garā vājas, ja tur salasīt visu tur tavējos, zin, kā atbalstītājs, nu, pa visiem kopā tur droši vien kaut kāds 120 IQ dabūt, nu, pa visiem kopā, bet tādā pašā laikā, jā,
tumjākais ir noteikti tavā izpratnē tas, ka, bļaģi, Žigīca, visa rūpība, jā, ar visu savu nesmuko izskatu, lielo degu un, bļaģi, netīrajiem matiem, savu rūpjo valodu, jā, viņa aicina uz visādām kultūras iestādēm, jā, viņa aicina uz muzeju, viņa aicina uz visādiem zolīdiem pasākumiem, bērni sajūsmā, vecāki sajūsmā, jā, skolotājs viņš ir, nu kā šitā var, Aldi, bļaģi, debloīdus nemīl, visi, es domāju, šito mūsu sarunu arī beigsim, jā, ja tu gribi kaut ko, var droši teikt, vai vēl kaut kādu video uztaisīt, vai vēl kaut kādu, no manim vairs atbildi nebūs, un, dārgie draugi, jā, tie, kas tagu man pie visādām šitādām muļķībām nevajag, nu, nahu, jā, man skatīties kaut kādu midarās, piedodiet, atvainojiet.